Šodien līdz ar daudzām valstīm arī Latvijā atzīmē nacisma sagrāves un otrā pasaules kara upuru piemiņas dienu. Rīgā, Lestenē un citviet gulst ziedi un tiek noliektas galvas atceroties pagājušā gadsimta lielāko traģēdiju. Bet, lai atcerētos karā izpostītās lauku saimniecības, šodien Lestenē atklāja jaunu piemiņas parku. Plašākā Iskīnas reportāžā. Piemiņas pasākumi šodien notiek visā Latvijā. Kopā ar visu Eiropu atzīmējām otrā pasaules kara beigas. Latvija pieder pie tām valstīm, kura visvairāk cieta otrajā pasaules karā vislielākie cilvēku upuri, kaut gan kā valsts mēs šajā karā nepiedalījāmies. No tā ir jāizdara zinām secinājumi, un galvenais secinājums ir tāds, ka mēs piederam brīvai demokrātiskai Eiropai bez nekādām atkāpēm, un kā brīva, demokrātiska, nacionāla Latvija, mēs ļoti labi saprotam pat labāk ukraiņu tautas cīņa pret krievu iebrucējiem. Šeit pat, blakus Lestenes brāļu kapiem, tapis piemiņas parks apkaimes saimniecībām, kam arī bija būtiska loma kara darbībā. Katrs pāršķeltais laukakmens simbolizē kādu no karā iznīcinātajām apkaimes saimniecībām. Lestenes jaunums ir šis skaistais piemiņas parks. Te būs 50 šādi akmeņi, kas simbolizē tās 50 zaudētas saimniecības. Te nebija vienmēr tāda klāja lauki, kā redz, kad atbrauc pa ceļiem no Rīgas. Te bija dzelzceļa stacija pati, vai ne? Un visās šīs saimniecības un tieši tie akmeņi simbolizē tās saimniecības. Un tie iestādītie ozoli, tie simbolizēs dažādas vienības un vienību vadītāji, kas cīnījās otrā pasaules karā Latviešu karaļiem. Šis zemnieku saimniecības deva ļoti lielu ieguldījumu mūsu Lestenes cietokšņa noturībā. Jo krievu karavīri vai padomju karavīri plānojot uzbrukuma operācijas iedomājās, ka katra māja, katra saimniecība ir krievu sāģa. Un tādēļ šo operāciju plānoja nevis mājas ieņemšana, bet abi sāģas ieņemšana. Tas nozīmē, ka viņi koncentrēja spēkus un resursus un visu. 1945. Gada 8. Maijā Eiropā beidzās karš un iestājās miers. Latvijā okupācija turpinājās līdz pat 1990. Gada 4. Maija neatkarības deklarācijai. Ceļš līdz brīvībai vēl bija ilgs un tāls. Aiki Incivants, Milos Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.